Industriāls pārgājiens pa dzelzceļa vēstures mantojuma līkločiem Bozavas pusē notiek pirmo reizi, tā kā tā ir pierobežas teritorija, visiem līdzi personu apliecinoši dokumenti, liela vērība pievērsta arī dzelzceļa drošības noteikumu ievērošanai. Redzējām lopsu, vilcīni, kas diezgan reti probrauc korsu. Ar parastam sportā kurpēm tā ir pagrūša, mazētu porgājini izagodoties. Pārgājiena maršruts ir aptuveni 20 km garš un puse ceļa ved tieši gar dzelzceļa sliedēm. Turklāt tas ir viens no posmiem ceļā Pēterburga-Varšava, kas bija arī pirmā dzelzceļa līnija Baltijā. Tas dzelzceļš ir bijis ļoti nozīmīgs, ka gan strateģiski lalūs valsts mērūgus, gan starp valstu, gan arī lokāli līdzējotajiem te bija vīta, kur varēja saražotu produkciju nūdūt un aizsūtiet toļok vai tiergotīs. Tīši Korsavas stacijas ir Bozavas apkortnie ir ļoti daudz tādu interesantu industriālo montojuma vītu, lītu, moju. Pie manis bija vecokīs poreiz punkts. Te bija pirmo, ko uzbūvīja tad, kad dzelzceļa cielā. Ekskursijas vadītāja ir muzeologa un pētniece Ineta Zelča-Sīmansone. Kopā ar domu biedriem un zinātniekiem viņa dokumentē stāstus par dzelzceļa piektā iecirkņa apbūvi un vēsturi, un nākamgad pētījumi, fotogrāfijas un atmiņu pieraksti būs publicēti arī grāmatā. Tātad mēs paņēmām pūsmu no Bozavas, kas ir pirmo sanoko stacijā Latvijas teritorijā. Ir leloko, masīvoko, ar tīšam, ar taidu apbūvi, kas ir kā cīmats būvieta ar školu, ar slimniecu, ar dzēvojumu un barakam, leic pat Maltai. Lai arī ikdiena Inetai un viņas vīram, arī muzeologam Raivim paiet Rīgā, ar Kārsavu viņus vieno dzimtas saknes. Šeit abi atjauno arī 1898. Gadā uzbūvēto Pureņu stacijas sarga māju, kas atrodas dzelzceļa līnijas 411. Verstī. Vēlākā laikā arī dzelzceļa stacijas darbinieks, darbiniece, kuras mundieru mēs vēl atradām priekškambarī. Tā kā jā, šeit ir bagātīgs vietas stāsts. Pati ēka ir mūsu, bet zemi, protams, Latvijas dzelzceļa. Un to mēs lēnām iekopjam, un pat ja šis pieder valstī, man ir tikai prieks par to, ka ir viens sakopts stūrītis. Sīmansonu un ģimene cer karu laiku interese par postaņu māju atjaunošanu radīsies arī citiem, un tad kā unikālu turismu iespēju šaipus varēs piedāvāt tieši pārgājienus pa senajām dzelzceļa vēstures mantojuma pēdām. Ausmas Prukte-Kozule, Vitālijs Duda-Renoks, Latgales reģionālā televīzija.